Nu ko, esat sveicināti jaunā 2 centu video kārtējā Rihārda bezjēdzīgajā vlodziņā. Un šodien, ko mēs darīsim, jeb šodien un rīt, šodien ir piekdiena. Kurš datums? Šodien ir 25. oktobris un apmēram pēc 8 stundām, kur mums ir spēle Žalgiris pret Asvels, kur spēlē neviens cits kā Rihārds Lomašs. Un es ar Artūru, ko jau jūs pazīstat, un citiem cilvēkiem, dažiem atpazīstamiem, dažiem netik atpazīstamiem, dosimies uz Žalgiris arēnu, kur tad mēs atbalstīsim mūsu mazo latvieti Rihārdu. Nu, cik nu viņš ir maziņš. Tāpēc es domāju, Somi sakrāmēt, ejam satikt Artūru, un tad viss pārējos aiziet. Un mēs jau esam atpakaļ gan ar šalli, gan ar kreklu. Un izrādās, lai cik tehnikas man nebūtu bijis līdz, nu kameras un tam līdzīgi, nesāt tā šitā te pa ielu vai autobusā, nu īsti man rokas necēlās, tāpēc nāksies jums vien piedzīvot šādu te sēdošo vlodziņu no manis par to, kā man gāja Lietuvā, piedzīvojot dzīvē Eirolīgas spēli. Un es domāju, sāksim ar to, kas tad ir šis te Žalgiris pasākums, kurā es biju. Un šis pasākums aizsākās, nu, pirms 8 gadiem, man liekas, kur vairāk čaļi savācās, izprintēja kaut kādas kreklus un devās uz Kauņu Žalgiris, uz Eirolīgas spēli, lai atbalstītu kādu no mūsu latviešu basketbola spēlētājiem, jeb kā sporta avīziņas nodēvēja par kreklu patruļu. Un šis bija mans pirmais gads, kur man bija iespēja ar šiem lieliskajiem cilvēkiem piedzīvot Eirolīgas spēli nevis kā vienkārši skatītājs, kā es to darīju pirms 4 gadiem, bet gan būt daļa no šī te krekla patruļas. Es biju M. Burtiņš. Un šis dāmas un kungi ir Edgars, jeb šī pasākuma smadzenes. Tas ir čels, kas spēja norganizēt visu sākot ar WhatsApp grupiņu, krekliem, Airbnb, biļetēm un visbeidzot arī par afterparty kādā nakts klubā. Jo beigās viss, kas tev ir jādara, vienkārši jāseko līdz šai WhatsApp grupiņai, jāapstāst tad, kad tev ir jāieskaita naudiņa, un tad laicīgi ir jāierodās, protams, ierašanās punktā, lai var visi kopā smuki doties uz Kauņu. Mums tagad jāie par kaut kāds ceļu kukuls, jā? Jā. Jāizved Balzāmiņš uz Lietuvu, dzīvokli hostam. Ah, dzīvokli hostam, nav pareizi, jā. Protams, nu kā vienmēr, laimu šokolādi, rupmaizīti, lāči, pēc jaumēni, tā ir high-endīga. Tā, nu, ceļam rotoņš netaisīs, un pēdīsim lāči ķep, labākā karbonāta Latvijā. Tā labākā, jā, tad top desinieks. Nē, tā ir top 1. Top 1. Man liekas, karbonāšu cīnītāja topā viņa pirmajā. Un vēl viena lieta par šo lielisko cilvēku var pateikt, kur viņš ir bija MVP, to, ka viņš norganizēja 19 vietīgu busiņu. Tas nozīmē, ka katram bija vieta, tas nozīmē, ka mēs visi varējam būt vienā transportā, izklēdēties un kā arī uzlabot kopējo mikroklimatu. Un nav nevienam jāuztraucās, kurš tūrēs turp un atpakaļ, kā tas bija ar mūsu Polijas braucienu. Es esmu šeit. Nu, sēdi tur. Vai? Draudzīgāk. Vienīgā seja. Kas man tev jāstāst? Ir, Gal? 19 krāsli, jau mēs jums ir pateikti. Ir bauska. Ir bauska. Kas ir nākamā pietura? Nākamā pietura Ķekavā, mēs savāc Tomeku, DJ Tomeku. Un tad brauksim atkal pa karbonādī, to viņš izstāstīt. Karbonādī izstāstīt. Tālāk jau viss. Brīvā plūsmā. Es domāju, kā mums gāja turceļā, jums īsti neinteresē, tas ir reāli tik vienkārši kā sēdējām busā, braucām, skatījāmies pa logārā, klausījāmies mūziku, izklēdējāmies un kā arī piedalījāmies visāda busiņa diskusijās. Bet tas nenozīmē, ka mums pa vidi nebija viena liela pietura, kas bija bauska, jeb mēs aizgājām apmeklēt torni, kur tad mēs iestiprinājāmies ar vienu pusi lāču ķepas karbonādi. Tikai es kā muļķīts izdomāju, ka man nepietiks ar vienu porciju, es it kā pasūtīju vēl vienu porciju karbonādi, bet man atnes vēl vienu tādu milzīgu šķīvi, un es tā kā apēdu tikai to pirmo šķīvi un vienu trešdaļu no otrā šķīvi, jeb kā busiņā man dēvēja, nu, ritīgākais rūkī mistakes. Jep. Un pēc iestiprināšanās, protams, devāmies tālāk uz Kauņu. Un ceļš vienkārši pagāja nepamanot, bet tā jau ir labā kompānijā. Laiks vienkārši ātrāk skrien. Uz priekšu latvieši! Un pārstājamies! Un ierodoties Kauņā, mēs ieradāmies drusku laicīgāk. Tad mums pietika laika, lai uzvilk šos te lieliskos kreklus,
kā arī mums bija pietiekami daudz laika iesildīties otro reizi, jo pirmo reizi mēs iesildījāmies busā, un tagad mums bija laiks iesildīties bārā, kur tur kopā ar vietējiem Žalgiris faniem arī uzspēlējām kādu galdu futbola spēli. Mēs esam beidzot ieradušies brīnišķīgajā pilsētā Kauņā, kas agrāk bija Lietuvas galvaspilsēta, vairāk nav. Un es nezinu, kāpēc. Nevar minēt viens-viens. Nē, es jau minēju viens-viens cigaretes. Mēs esam kādu kepo. Tad mēs varam pieminēt viens-viens pārstāvs? Jā. Viens-viens. Un mēs esam iespējams labākie latviešu fani. Mums ir krekliņi. Parādam krekliņus. Nu, man ir krekliņš ļoti atbilstošs. Tagad mēs izspēlēs kā mala. Mala. Nu, latviešiem vienmēr patīk būt malā. Mēs arī, principā, atbalstam šo versiju, ka jābūt malā. Šo pilsētu mēs arī atbalstam. Bet tad, tuvojoties pašai spēlēji, sapratu to, ka man mugurā ir tikai, nu, krakls, bet man nav reāli nekas no brauciena, nekāds merč, tāpēc es iegāju Žalgiris veikalā un iegādājos sev vien šādu te smuku šallīti. Es priecīgs par savu šalu? Diezgan. Es ceru, ka šitos neizmirsīšu nākamreiz. Ok. 15 eiro tomēr. Jā. Lai pēc tam varētu turpināt ceļu uz Kauņas arēnu. Tas ir tik garš. Tas vienmēr man un tam pat neslīdz pusē kadrā. Pa. Tāda selfies tiek izspiest. Maksimāli. Zini, ka samazē par skūteru? No. Tikai 30 cenas. A, viņiem nav tās paņemšanas faktas? Lietuvā viss ir lētāks. Tā ir. Tā ir klasika Lietuva. Lietuvā viss ir lētāks. Brauciet uz Lietuvu. Sieru platu. Divi. Un tie, kur no jums jau ir bijuši Kauņas arēnā, zinās, cik tā arēna tomēr ir milzīga. Un cilvēku rinds arī bija iespaidīgs, ko arī pēc tam varēja just pašās tribīnēs. Jo, nu, visa arēna bija izpirkta. Bet mums pašiem svarīgākais bija sagatavoties spēles skatīšanai. Tas bija iegādāties kādu uzkodu un iegādāties pāris dzērienus, tā lai spēles laikā mums nebūtu jāstaigā apkārt. Un tad jau gājām ieņemt mūsu vietas. Diemžēl šogad nesanāca viss dabūt vienā rindiņā un bijām sadalīti kā divās vietās, viena rinda un otra vieta, bet tas nedraucēja izbaudīt spēli, tā kā viss kārtībā. Nā. Žalgiris, protams. Žalgiris? Es ceru. Kāpēc? Tāpēc, ka es tagad neesmu bijis Žalgiris vienā. Un tad jau nekas cits neatlikā, vienkārši sagaidīt pašu spēli. Tu skaties, kā iesildās spēlētāji, tu skaties, kā piepildās izpirktā Kauņas arēna, un tad... Un pēc visa šitās plaudēšanas notiek komandas izaugšana. Un ko dara izpārdot Kauņas arēnu? Viņi, protams, izvilk Lomažu komandu. Un pēc labas izvilpšanas, protams, sākās paša Žalgiris šovs. Un kā jau pēc šova pienākās, visi pieceļās kājās un visi kopīgi dzied lietuviešu himnu, ko arī, protams, mēs mēģinājām nodziedāt. Īsti nesanāca, bet viss kārtībā. Un kā jau mēs redzam arī to, ka uz laukuma stākuma pieciniekā ies mūsu pats Rihards Lomašs.
Un tad izrādījās, ka daži no mums bija uzlikuši kaut kādas liktumas uz šo spēli, un pēc pirmā uzbrukuma mans blakus sēdētājs, nu, pazaudēja savu pirmo likmi. Nu, nē! Es ir pirmo likmi padies! 9,8! Kāda bija tā pirmā likma? 98 eiro papis! 96. Pagad vēl bija pirmā likma? 10 eiro! Uz to bija šaudies! 10 eiro uz to, ka šaudies 100! Tā. Es jau biju sakombinējis. Ā, kombinācijā, jā. Nu, tā ir sūdīgi, jā? Nu, bet vēl divi ir. Vēl divi ir. No trijiem divi ir. Šot labi. Nu, pats spēles atmosfēra bija vienkārši lieliski, bet kā tā nevar būt lieliski pie pilnīgi izpārdotas arēnas. Uz laukumu notiek kvalitīvs basketbols. Apkārt daudz cilvēku kopā tur bļauj, wow. Un tad mums blakām notiek arī druska. Kāds izskatīgs šoviņš, nu vienkārši lieliski. Bet tajā pašā brīdī, spēles laikā mēs sapratām, ka, nu, Rihārda komandai tik ļoti labi tomēr neiet. Kā mēs redzam, dažiem ģimenē bija taisnība. Viens mēs reiz godaugot labākais basketbols pasaulē, ja? Dēlam bija taisnība. Tad mēs redzam, ka, nu, ka trenerim grūtars. Tad beidzās pirmais puslaiks, un mēs apmainījāmies ar vietām, kur tad mēs, tā pirmā branša, kas sēdēja otrajā rindā, sēdēja tieši aiz pretinieku soliņu, jeb tieši aiz Rihārda soliņu. Kur, protams, notika pietiekami daudz komentāru trenerim to, ka ir jālaiž Rihārds uz laukumu. Un tad pienāca īstais brīdis. Otrajā puslaikā Rihārds atgriežas atpakaļ uz laukumu, un pēc pāris uzbrukumiem viņš realizēja savu pirmo trīnīti. Kas, protams, neuzlaboja pašu spēles situāciju, bet ar Rihārdu laukumā, nu, komanda iztījās daudz, daudz labāk. Un vēl pēc pāris uzbrukumiem, kas notiek, Rihārds iemet vēl vienu trīnīti. Jā! Grīze ir igāli. Un beigās, tad tas arī bija viss. Spēle beidzās. Žalgiris uzvar 70-56. Bet tas nekas. Nākot malā, Rihārds ar mums visiem sasveicinājās un teica, lai mēs drusciņ uzgaidām, un tad viņš ar mums uzņems pildīt. Nu, pateiksiet, vai šī nav vienkārši smuka un skaista bilde? Un no Rihārda puses, protams, arī neizpalika kāda Instagram pateicība mums to, ka mēs ieradāmies atbalstīt viņu. Paldies visiem faniem, kas atbrauc. Jūs tiešām bijāt skaļi, jūs varēja dzirdēt, redzēt un tiešām fantastisks atbalsts. Paldies visiem cilvēkiem, kas ziedo savu laiku un spēja atbraukt. Tā kā spēlēt. Es tikpat kā jutos mājās un bija tiešām fantastisks emocijas. Un Rihārda, tavs labos vārds mēs patiešām busā novērtējām, bet mēs jau bijām ceļā uz nākamo punktu, jeb uz after party, un mums busā parādījās jauna himna. Pat ierodoties uz Airbnb, šī dziesma vienkārši gāja uz riņķi un uz riņķi un uz riņķi. Un tad mēs visi smuki nolikām mūsu mantiņas, saģērbāmies un devāmies iekarot Viļņas ielas, jeb precīzāk iekarot Viļņas klubu, ko sauc par Pantēra, kur Edgars mums bija sagādājis divas VIP galdiņas un apsargu, kas mums piesakat, tā lai mēs nesavaram nekādas sūdzes. Un, protams, arī bijām laicīgi iepirkuši dzērienus, kur mums tika prezentāti ļoti skaisti ar tām tur svecēm, kas pūš ārā, tā lai varam nu vienkārši brīvā, smukā gaisotnē atpūsties visu kopā. Es teiktu, ka šoreiz tā balēšanās bija nu, ļoti piemīlīgi un vienkārši. Mēs neko trāk neizdarījām, nav neko instant, ko stāstīt, kā vienkārši mēs patusējāmies pa klubu. Sēdējām, tancojām un iedzērām. Un daži aizbrauc ātrāk mājās, un daži aizbrauc vēlāk mājās. Es, protams, ierados nu, drusciņ vēlāk. Galvenais un viņas smieklīgākais ir, pa ko es vairāk smējos.
esam gulos. Visu laiku lietu esam, mēs jau guļam kopā, mums ir tieši tas tajā palciņš. Mēs gulētu pirmais, tas, ka tu te guli... Es noorganizēju mums šis gults, man nemult. Kā tu varēji noorganizēt gults, es te gulēju? Es teicu, kur mēs gulēsim, vai papasīt tur. Bet tu esi šeit guli. Var papasīt viņam. Bet es jau zināju, ka jābrauc ar atliku mājaķās un jāguļ. Un kā jau visās vietās, kur paliek mūsu check-outs bija 11.12, kur tad mēs savācām mūsu Airbnb un piekārtojām. Un tad jau aizbraucām brokastīs, uztaisījām vēl vienu kopbildu un tad visi mierīgi devāmies atpakaļ uz Rīgu. Un tālūk bija šis te mans brauciens uz Kauņas Žalgiris spēli kopā ar Krekla patruļu. Un beigās, protams, ko es gribu pateikt, paldies, ka es tiku uzaicināts, paldies, ka es tiku pieņemts, un paldies visiem, kas bija busā, kā arī paldies, ka jūs nemēģinājāt mani ar Arturu nogalināt par to, ka mēs visu laiku likām sieru plati divi uz riņķi. Un es ceru, ka arī nākamgad es tikšu uzaicināts. Bet arī tev, skatītāji, es gribu teikt paldies, ka tu esi ticis tik tālu šajā video, un es ceru, ka tev patiks šis vlodziņš, un te jau tiksimies līdz nākamajai reizei. Paldies!